Wow! Kā viņš sniegs šādām lielām, lielām pārslām. Wow! Vai interesanti. Visiem ir lielie, lielie, lielie prieki un lielie brīnumi. Wow! Šādām lielām, lielām pārslām. Jā. Wow! Tas ir vienkārši, vienkārši, vienkārši. Vienkārši interesanti un kā var teikt, tāds neredzēts moments šeit īrijā, kas ir reāli ļoti, ļoti dīvaini. Viss mainās, viss mainās. Latvijā nav sniega un īrijā sāk snigt. Vau, sieviņa, mūsu mājiņa. Vau. Vau, traki. Vau. Šaus paskādas lielas pārslas. Neredzētas tik lielas pārslas, ārprāts.